Nu, sveiki! Šodien mēs pa taisno pieslēgsimies Puķina tiešajai līnijai. Grieķijas jaunieši pēc vakcinēšanās saņem 150 eiro izklaidēm. Pie mums studenti papildus ienākumus gūst, nododot asinis vai dzimumu šūnas, būtībā tirgojot savu ķermeni. Grieķija tagad kļūst par narkomānu sapņu zemi, kur tev maksā par duršanos. Studentiem vispār būs skaisti laiki, jo pat 150 eiro var sapirkties roltons un pelmeņus vairākiem mēnešiem. Pirms 10 gadiem Grieķija bankrotēja un, ja valstī jāiepērk vakcīnas un vēl jāmaksā, lai kāds tās koļītu, šāds scenārijs varētu atkārtoties. Grieķija varētu kļūt par medicīniskā turisma sapņu zemi. Atbrauc sašpricējies, par nopelnīto naudu dažas dienas var padzīvot viesnīcā. Daži pēc sašpricēšanās uzreiz mainīs vārdu un uzvārdu, lai varētu nekavējoties iekasēt arī savu jauno identitāti. Tas motivēs koļīties arī nabadzīgākos antivakserus, jo nopelnīt 150 eiro 15 minūtēs ir diezgan iespaidīgi. Vienīgais mīnus, ka vakcīnas dienā nedrīkst dzert. Haļavno naudu jau visbiežāk notriek tieši šādi. Nākamajā dienā nevarēs saprast, vai fokus ir no Pfizer otrās potes, vai tādēļ, ka neklausīja ārsta norādījumiem. Ja šādu sistēmu ieviestu Latvijā, rūdītākie dzērāji ienāktu vakcinācijas kabinetā un uzreiz pasūtītu dubulto devu. Atrastos arī tādi, kas nāktu regulāri un teiktu, man to pašu, ko parasti. Kā agrāk nocenotās šmigas plaukti, tā vakcinācijas punkti kļūtu par obligātu pieturu pirms došanās uz veselīgu. Mūsu labklājības ministrs Gatis Eglītis gan plāno vairākām profesiju grupām ieviest obligāto vakcināciju un nekādu 150 eiro dāvanā. Lai noskaidrotu, ko par obligāto vakcināciju domā cilvēki, izsūtījām ašo Evitu pavazāties pa ielām. Ko jūs domājat par obligāto vakcināciju? Pozitīvi. Esmu novakcinējies. Brīnišķīgi. Ar visiem certifikātiem var uzrādīt. Nu, jau nopietni, ka tas ir pilns suds. Man jau ir vakcinācija, tāpēc. A jums? No. Vēl nav. Vēl nav. Man ir jau WhatsApp, Instagram, Fineskin Laus Guap. Es pirmo reizi iztaisīju nekādu problēmu. Iztaisīju šodien, pagaidām vēl nekādu problēmu nav. Vakcinācija. Vajag obligāto pilnīgi pareizi. Grūti pateikt. Principā, es esmu vakcinēts, tāpēc par obligāto vakcināciju es nedomāju. Grūti pateikt. Obligāto? Jā. Vajadzētu? Vārds obligāto, es nosaku obligāto. Es pats esmu par vakcinācijas darbojos, strādāju arī radošajā industrijā. Man tas ir nepieciešams, lai ātrāk notiktos visu pasākumu. Piespiest jau nevienu nevaru, jā? Es nedomāju, ka tas būtu pats labākais variants, bet nu, ja cilvēki ir tik... Es nezinu, tik aizņemt ar sevi, ar savām muļķībām, ar savu bērnišķību, ka nevar to izdarīt. Nu, visu viņiem sagatavotas priekšā, nu tas ir... Es esmu dusmīgs ar valsts cilvēku. Tā obligātā vakcinācija būs diezgan spiedoša un varētu arī negatīvi sekmēt uz tādu uz cilvēku attieksmi pret valdību. Nu, cerams, ka nebūs ieteicami, bet nu? Tā jau manīs. Es vakcinēšos pēc gada. Maybe. Tā esmu par. Tā es ir par, ja? Jā, principā, jā. Un kā tas ir? Es piekrītu viņam. Mēs esam tie drusīši, uz kuriem tikā pārbaudu to visu, tāpēc tāpēc tikā tiešām vēlas. Ir dažādas privilēģijas. Es potējos pat, lai tiktu uz nometni. Bet tā es arī droši vien nebūtu potējusies. Ko darīt tiem, kuri nevēlas? Mums taču arī tādi cilvēki ir. To arī darīt, nesatraukties tad par to. Ne. Tad pieņem to, ka pārējie drīkst iet un darīt lietas savādāk. Nu, neuzskatīt, ka tā ir diskriminācija. Turēt īkums, ka viss būs labi, bet es domāju, ka jāpacīt. Lai paliek mirstot, īstenībā viņiem nevajag arī palīdzēt mirstam, man liekas. Nu, tā ir vienkārši nekaunīgi. Tik daudz līdzekļu izšķies, vai ne? Tas ir taču no kopējā nodokļu maksātāja visa maka. Un, es nezinu, ja cilvēki ignorē un paliek pie savu viena auga, nu tad lai Dievs ar viņiem viss. Vācija aizliedz iebraukt turistiem no Krievijas. Aizliegums ievies, jo Krievijā ir jauns koronika vilnis.
Krievijā koroņīgs arī vairs nav nekāds parastais, bet Indijas paveids. Tātad tu nevis nejūti garšu, bet jūti tikai rīsu, kardamona, koriandra un svētā gūs piena garšu. Oža arī nepazūd. Tev viss sāk ost pēc gangas, kuras mirt pēc mēsliem. 60% Krievu apgalvo, ka vakcinēties neplāno. Normāli lija! Krievijā pazīstamākā seja medicīnas jomā ir Jeļena Mališeva. Tas ir Uga Dumpis Kirīļicā. Iepriekšējo gadu Krievijas populārākā dakteriene stāstīja, ka Covid ir herņa un grūtāk ir izslimot gripu. Šis nav nekas bīstams, nav jau gripers. Поэтому по всем внешним признакам грипп выглядит как гораздо более тяжёлая инфекция. Un paskatieties, kādu hatonu viņa sev ir uzbliezusi par naudu, ko valsts iedeva par koronas apsaukāšanu. Pašlaik saslimstības rādītāju dēļ Krievijā plāno aizklapēt ciet vairākas pilsētas. Pat Putins ir paspējis savakcinēties ar Sputniku. Pēc tam, kad saslima viņa ieceltais premjers Mihails Mišustins, a Jeļena Mališeva uz poti gaida rindā. Drīzumā plāno celt sev otru pili, ko saņems par vakcīnu popularizēšanu. Par vakcinācijas sludinātāju kļuvis arī Krievijas Vova. Savējo starpā pazīstams kā Vovans, Voka un Vočiks. Savā 4 stundu garajā tiešajā līnijā. Vakcinācija imiet smysl. Kamēr Vavans tēloja, ka visi jautājumi nav iepriekš sagatavoti, translācijas nodrošinātāji tēloja, ka šī procesa laikā aktīvi strādā. Interesanti, ka šo live streamu vadīja TV diktore Nailija Askerzade. Kundze strādā par diktori kanālā Rosija 1, bet viņai pieder privātā lidmašīna. Rosija 1 šefs atbrauc no rīta uz darbu ar mašīnu, šī nolaižās ar ļoteni, nošķūrē šefa mašīnu, lai parādītu, kurš tiešām ir galvenais. Viņas papiks. Šis vārds nozīmē turīgu vīrieti, kas uztur savu sievieti, jo bez šīs naudas viņa neizdzīvotu. Ir Krievijas VTB bankas vadītājs Andrejs Kostiņs. No bankas aktīviem tas Nailijai ir iedalījis pāris simtus kvadrātmetru dzīvojamās platības Maskavā, 1000 kvadrātmetrīgu dāču Piemaskavā un pat privātu zemes gabalu ar mežu. Lai var lasīt sēnes, neviena netraucēta, un lai aktīvākie sēņotāji no rītiem nenolasa lielākās baravikas. США говорят о санкциях за нарушение красных линий. А какие у России есть санкционные рычаги за нарушение наших красных линий со стороны США? Пам-пам-пам. Тук-тук-тук. Все, до свидания. Kārtējā supervaroņu filmā Batmans brauks ar Mercedes Maybach markas automašīnu. Batmans īstajā vārdā Bruce Wayne ir miljardieris un beidzot viņam būs miljardiera cienīgs auto. Bruce Wayne ticis pie koncepta auto, kas pat vēl nav pārdošanā. Šis Maybach Batman auto ir ievērojams ar to, ka ir pilnībā elektrisks. Tiesa, noparkoties ar tādu dampi pilsētā viņš diez vai varēs. Šitāds milzenis ir Dodge Ram izmērā gandrīz 6 metri. Sanāk, Batmans braukās apkārt ar mežstrādes traktoru. Agrāk viņš visu dauzīja ar rokām un kājām, tagad ar rušņiku sānslīdē pienasīsies pie huligāniem, izņems no bagāžnieka cirvi, motorzāģi, 2-litrīgo aļāku un visus sakapās. Agrāk Batmanu izsauca debesīs iespīdinot Sixpārņa logo. Tagad mākoņos varēs redzēt Maybach zīmi. Batmans zvanīs uz servisu un teiks, ka viņam sabuktāts spārns mehāniķi nevarēs saprast, vai viņš runā par mašīnu vai savu apmetni. Maybach pieder Mercedesam un daļa detaļu abās mašīnās ir identiskas. Ja līdz šim turīgi krievi dievināja meršus, jo tie ilgus gadus bija F1 čempioni, tad tagad šīs mašīnas patiks arī šo naftas magnātu un baņķieru bērniem. Sensis sev nopirks Mercedes Maybach sīkajam kaut kādu lētu mazlietoto S-klasi, lai bērns var aizbraukt pagasēt uz laukiem. Mercedes tik ļoti parāda, ka ir Maybach īpašnieki, ka Batmobīlim logo ir merša 3 staru zvaigzne. No Maybach pāri palicis tikai nosaukums un cena. Ja jums ir vecs Mercis, varat droši visiem stāstīt, ka patiesībā tas ir maskējies Maybachs. Riley Reid! Porno aktrise Riley Reida aprecējusies ar latviešu kaskadieri Pāvelu Petkunu. Bail iedomāties, kā šiem ies mīlas lietās. Viena gultā ir profesionāli, a otrs griež salto un vicina savus locekļus tā, ka bail paliek. Ja gulta stāvēs pie sienas, aiz sienas dzīvojošiem kaimiņiem ir garantēta nojūkšanās. Jaunu seksadromu vajadzēs pirkt biežāk nekā mainīt sejas masku. Dažreiz jaunlaulātie nesapratīsies. Sieva noliec vīra priekšā, šis pārlec viņai pāri vardītē.
abiem ir veiksmīgas karjeras jomās, par kurām skolā neko nemāca. Un vairums pat iedomāties nevar, ka ar kaut ko tādu var labi iekasēt. Katram Instagramā ir pa miljonam sekotāju, un jaunais pāris ir pierādījums, ka cilvēkus aizrauj gan lēkāšana pa jumtiem, gan pa gultu. Triku meistara Pāvela Petkuna iepriekšējām draudzinēm bija grūti izskaidrot saviem vecākiem to, ar ko Brūtgans nodarbojas. Vid profesiju klasifikatorā šāda sadaļa neeksistē. Tagad Pāvelam būs daudz grūtāk izskaidrot saviem vecākiem, ar ko nodarbojas viņa sieva. Precoties ar porno zvaigzni ir grūti pirmo kāzu nakti padarīt neaizmirstamu. Railija ir filmējusies vairāk kā 800 mākslas darbos, bet tikties ar porno zvaigzni gan ir forši. Parasti meitenes jāved uz restorānu, jāizklaidē, jālutina. Šai ieslēdz kameru un viņa uzreiz sāk darboties. Par to, vai Pāvels spēs turēt līdzi Railijas iepriekšējiem štuceriem, uztraukties nevajag. Viņa ģenerāls sponsors ir Red Bull. Čalim ir neierobežoti enerģijas krājumi. Precības nozīmē bērnus, bērni nozīmē mazbērnus. Railija būs kruta ome, kura attiecībā uz mazbērniem nekad nelietos vārdu prostitūta. Eiropas kosmosa aģentūras astronautu atlasei no Latvijas pieteicies 81 cilvēks. Lielā interese izskaidrojuma ar to, ka latviešiem aizbraukt pastrādāt ārpus valsts patīk. Pašancēt uz mēnesi tautai būtu jauns apvārsnis. Pretendentu vidū ir arī alimentu nemaksātāji, kuri tādā veidā mēģina aizbēgt maksimāli tālu no atbildības. Tie, kam alimentu parāda dēļ atņemts autovadītāju tiesības, nevar vien sagaidīt, kad varēs pagasēt pa mēnesi, jo tur nav mentu. Šī ir arī izcila iespēja tiem, kas grib pakaitināt savus nelabvēļus. Ikreiz, kad tie skatīsies uz mēnesi, domās, ka Andrīts tur maita laimīgs tagad strādā pelna naudiņu. Andrīts jutīsies pārāks, jo dzīvē ir ticis vis tālāk. Tā kā burtiski 300 tūkstoši kilometru tālu. Ja kāds latvietis tiešām kļūs par astronautu, SSLV varēsim lasīt sludinājumus, kuros tirgos svaigi nolietu raķešu degvielu un no darba vietas nospērtus instrumentus, kas paredzētu mēnesi izpētei, bet noderēs arī rušinoties maz dārziņā. Latviešu interesi jaunajā darbības sfērā mazināsies, tiklīdz viņi sapratīs, ka kosmosā nav pieejama normāla šmiga. Tāpat kā visu pārtiku, to nāksies spiest ārā no tūbiņas. Lai normāli ar čaļiem pasēdētu, vajadzēs uz klāja pa kluso ņemt līdz savu kanģes aparātu. Dāmas un kungi, pēc šīs Stīvā epizodes esmu sajūties vēl nabagāks nekā līdz šim. Laikam jāiet meklēt īsts darbs, lai ja ne jahtu, tad vismaz glābšanas riņķi no šīs jahtas varētu atļauties. Davai, neskumstam. Čau!